Šajās dienās klientiem tiek dota iespēja izbraukt ar prēmium klases automobīļiem un iedziļināties un atrast to sajūtu, kas viņos ir. Seb Līzīga autodiena neatņemama sastāvdaļa dažādu konkursu un aktivitātes, un manuprāt, vislielāko piekrišanu izpelnījies konkurss uzmini jeb atmini auto. Autodienas ir vieta, kur jūs varat jauki pavadīt laiku un arī atrast un izmēģināt savu sapņu auto.